nezinu rezultātu. Dainis Krištapāns sekundi pirms beigām iemet. Paspēja gandrīz nu, uz 12 metriem, uz 11 Dainis atspērās un neatvairām ieraidību un mātos 11 pret 10 pirmo puslaiku. Tomēr uzvar Latvijas izlase. Latvija Ēģipte pēc pirmajām 30 minūtēm 11 pret 10 un kāds no komandas, protams, nāks tūdaļ pie mums arī šeit aprunāt.